Ventspils muzejā, Livonijas ordeņu pilī, skatām Ventspils muzeja krājumu izstādi ar rosinošu nosaukumu, kur mēs varētu aprunāties – iesim ķēķī. Izstādē var iepazīt virtuves vēsturi, sākot jau no 19. Gadsimta līdz pat 70. Gadiem, ko vēl labi atceramies. Pārtikuši lauku saimnieku ķēķis, tas ir 19. Gadsimts, lielākā daļa nepieciešamā ir pašu rokām gatavots. Piepilsētas iedzīvotāji trūcīga virtuve. Šī ir vieta, kur saplūst lauki un pilsēta. Un tad 20. Gadsimta sākums – Ventspils turīgā pilsoņa virtuve, kur saimniecība bija nodota ķēkšas rīcībā. Visbeidzot, 20. 30. Gadi – tā ir ļoti latviska virtuve. Izstādē arī kara laika virtuves ekspozīcija. Un tad 50. 70. Gadi, ko devējam par padomju laiku. Man ir Latvijas, pirmās Latvijas laika virtuve, 20. 30. Gadi, kad ir beidzies pirmais karš. Latvieši ir nodibinājuši savu valsti, izcīnījuši, un tad var pievērsties pirmo reizi brīvi. Un tad tur tas raksturīgākais, kas parādās maiturības grāmatās un žurnālos kā Zelten un pārējos, ir parādās tāds gadīgās mājas māca tēls, kas rūpē un gādā par to, lai ģimene būtu pēdus un caur to arī valsts labklājību celtos. Un otrs, kas sācis spilgts tajā periodā, ir tīrības popularizēšana, ļoti izteikta. Pārsvarā tie visi ir Kuznecova trauki, lielākā daļa. Un tur var pēc tā, kas ir katram traukam apakšpausē ar emblēmiņu, un pēc tās emblēmiņas var noteikt, kurā vismaz 10 gadē viņi ražota. Ventspils muzejā un pie jūras brīvdevs muzejā visplašāk bija pārstāvēta etnogrāfiskā kolekcija, to tad arī šeit redzam. Bet arī paši ventspilnieki bija aicināti paskatīties pieliekamajos un atnest uz muzejas senus virtuves priekšmetus. Aicināju ventspilniekiem nest un piedāvāt muzejām šos priekšmetus. Ieradās viens sirms kungs, kurš izrādās ir muzeja dibinātāja Kārļa Draviņa dēls. Un atnes šīs te kārbas, kuras ir lietotas viņa ģimenē. Un šīs kārbas, nonākušas viņa ģimenē, ir tādā pašā veidā, kā mūsdienās Rimī krāja uz līmītes un pēc tam pērk tur visu kaut ko. Tad arī savā laikā bija tāds veikals strādnieks, kurā, ja tā regulāri iepirkās, varēja dabūt šādu te kārbu komplektu 30. Gados. Izstāde veido vairāk kā 450 krājuma priekšmeti, to vidu arī daži no Kuldīgas muzeja. Kurzemes laiku lokos iejutušies dažādi priekšmeti, sākot ar teikarotīti un beidzot ar 50. Gados ražot ledusskapi. Liela nozīme te pašiem muzejniekiem, kas nesuši visu, kas licies noderīgs. Tas ir ledusskaps Sarato, ar ko es esmu kopā izaugusi. Viņš jau bija tad, kad es piedzimu, tas ir 61. Gada ražojums, un viņš tad citu joprojām strādā. Viņš tikai sita ar elektrību, tāpēc mēs viņu neštepsilējam iekšā šobrīd. Bet man likās, ka tas ir tāds. Es nezinu, mūsdienu bērns, viņš vispār nemaz nezinu, cik tas ir brīnišķīgi, ka tur krīt no saldētavas milzīgi ledusgabalu zemē. Un tāpēc tur ir bļoda, un tas ir leduskaps atkušanas periodā. Tā kā, un, krājumā mums jau bija piena paciņa, ļoti skaisti norestaurēta. Tā jau bija kaut kā tā grāk norestaurēta. Man liekas, ka viņi mums piedalījās izstādē saulainā bērnība. Kaut kādas priekšmetas saliec, un tad ir jājautā kolēģiem. Jā, bet tā taču bija, ka to tīkliņu karināja tur uz gāzes balonu, un taču kaut kas tāds bija. Jā, bija, tad viss pareizi. Tiešām no pašu mājām nesti priekšmeti, tie lielie priekšmeti. Bet, vismaz es par sevi varu teikt, ka es ceru, ka man viņš atpakaļ. Mums ir vēl dažas detaļas, kuras mēs varbūt pieaudzēsim procesā, jo varbūt, ka kādam ir mājās oriģinālā prozīta konfekšu kaste. Un to tā kā mēs labprāt pieņemtu šajā sadaļā, jo mums pat viņi te būtu ļoti iederīgi 8. Marta kompozīcijā. Katru virtuves epizodu papildina sagatavot informāciju par šo noteikto laiku un sabiedrību. Izstādē to arī muzeja pedagoģiskā programma, kurā noteikti tiks izmantots arī bezgal dažādās ēdienu recepts, kurām šajā izstādē atvēlēta īpaša vieta. Mums ar māju radās pilnīgi tā neatkarīgi vienai no otras doma, ka vajag kaut kādu dzīvību iepūst tajos priekšmetos, un to dzīvību var iepūst ar kaut kādu tādiem svētku akcentiem. Un tad lauka virtuvē meitenes krāsoja olas sīpo mizās, un tur ir lieldienas. Te mums ir tā kā vasaras svētki, diemžēl bērzariņi nebija pieejami.
Un tad ir turīgi pilsētnieku kūka, ir piparkūka cepšana, tie ir Ziemassvētki, un tas arī nāk no vācu tradīcijām latviešiem. Latviskā virtuvē, protams, ir jāņi, bet tā kā tie ir jāņi pilsētā, tad tas ir peonī vainaks. Kara laukā ir vienkārši pamieris iestājies, tur tā kā uzvar, nu, likās tā sarežģīta būs kaut kā attēlot. Un padomju laikā, nu, neviens jau normāls latviešu cilvēks nekādus komjaunatnes svētkus un uzvaras svētkus nesvinēja, bet, nu, māmiņa diena un 8. martu tas tomēr bija. Izstādi iekārtot ar mīlestību. Trūkstot vien diedzētas sīpols uz palodzes un bērs zariņu vāzē, bet arī tie būšot, stāsta muzejnieki, kas paši ķēķi izpēti veikuši ar lielu azartu. Kopējais izstādes tēls radīts pateicoties Ievai Rupenheitei. Gonda Purniece, Mārtas Putnieks, Kurzemes televīzija.